Redzījumā skatieties, lielā talka ārciemā šogad pulcēja ļoti kuplu talcinieku skaitu. Vidzemes lībiskā dialekta svēciem izloksnes uzturētāja Anita Emsa izdošanai sagatavojusi dzejoļu un atmiņu stāstu grāmatu ceļš. Salacgrīvā pirmais mājas aizvadīts sportiskā noskaņā ar tradicionālo ielu stafetes skrējienu. Dienā, kad visā Latvijā norisinājās lielā talka, arī ārciema centrā Dzirnavu un Muižas parka apkārtnē rosījās krietni liels talcinieku pulks. Daudz no viņiem vismaz 50 ļaužu bija atsaugušies Dzirnavu saimnieku Raimonda Krieviņa aicinājumam piedalīties lielajos pavasara sakopšanas darbos. Un arī todien paveicamo darbu saraksts bija gana garš. Kopumā ir 4 darba zonas, tas ir savais kārtībā šo principā pamesto īpašumu, kas ir tā kā iebraucot ciemā pirmā. Tad ir pienotavas teritorija, provēt izveidot tur tādu tur sitavotiņu čārā purvojās, un mēs provēsim izveidot dīķi, pēc tam sastādīt ūdens rozes un labiekārtot, lai viņš būtu pļaujams. Tā ir otrā grupa, trešā ir mēģināsim jaunu taku izveidot apmēram 200 metru garumā. Viņas doma viņa ir nosaukt pa avota taku un izveidot pāri biotopiem koka laipas. Un tā, ka būs zālāja veida pļaujumā, nevis tā kā grantētāja, bet mēs pastīsimies, cik... Nu, vēl plus vēl vienu tādu vidus objektu izveidosim. Mums pirms divām nedēļām nogāzās vētrā ļoti liela goba, un tad mēs provēsim viņu ierakta saknēm uz augšu tādu vidus objektu. Kā tas iztīsies, vēl nezinu, bet es domāju, nu, sliktāk nekā vienkārši pamest celmas nebūt. Šis bija jau 4. Pavasaris, kad Dzirnavu saimnieks aicināja talkot ārciemā. Viņš spriež, ka šoreiz šķiet ir bijusi vislielākā atsaucība. Raimonda draugi, kas katru gadu brauc uz ārciemu no Ikšķilas puses, stāsta, ka šī jau ir kļuvusi par tradīciju, turklāt prieks redzēt ciema pārvērtības. Šeit bija viss lapas grābām pirmajā gadā. Un tā, tā ir daudz. Ir ko darīt vēl šeit? Nu ir. Var tā redzēt, zari ir, lai, kā Raimonds teica, lai var notrimmenēt pavasaru tīru. Viss jāsavāc. Jāsavāc zari, jā. Kaudz lielāk nekā uguns spēja. Par lielo rosību talkas dienā priecājās arī vietējie iedzīvotāji, kas, protams, arī paši cītīgi strādāja. Ļoti labi. Prieks ir satikt vecos, kā saka, skolas biedrus un vietējos iedzīvotājus un tā. Un vispār kopā patīk pastrādāt. Daudz darba? Nu, daudz, jā. Ir daudz. Varēja būt vairāk. Vēl vietējie bijušie skolas biedri varēja atbraukt vairāk. Jā. Jūs te nedzīvojat? Vairs nedzīvoju. Braucāt speciāli talkot? Jā, braucu no Limbažiem. Ārciemieši arī gandarīt, ka vismaz viņu pusē talkā vairāk jāveic sakopšanas darbi, ne jāvāc atkritumi. Ja kādreiz mēs staigājām tikai ar maisiem un lasījām pudeles un atkritumus, tad tagad jau īstenībā nu, parētam kaut kur kaut ko. Un nevienam jau neceļās tā roka vairs pašiem nomest. Vietējie jau vairs nemetīs zemē, jau vietējie visi kopi. Tā kā jā, ir liela nozīme, protams, tā talpa arī gainīs. Tagad vairāk ir tur lapas jāpārāk. Jā, nu, vat tagad tāds lielāks darbs jau. Nu, jo sākumā pirmos gadus mēs tiešām ar maisiem tikai spējām atkritumus vākt ar tonnām. Tam, ka ciems pēdējo gadu laikā kļūs arvien sakoptāks, priekrīt arī Dzirnavu saimnieks. Es gribēju pateikt lielu paldies Latvijas valsts ceļiem un autoceļu uzturētājiem, ja, par to, ka viņi arī vairāk tā kā pievērš uzmanību, teiksim, ceļa malas nokopu un krūmus izzāģē. Tagad ir paredzēts, kad to liepu aleju atseks, nu to ozolu aleju, ja, jo viņi aizaugusi ar krūmiem, ja, kad aizvakar bija tur uzņēmējs, kas apakš uzņēmējs, kas tīrīs tos apaugumus nost, ja. Atseks arī to gravu, kur aiz meniķi, kur dzirnā upīt iet tālāk, ja. Nu, un līdz ar to, jā, tā vida ir sakoptāka. Skaistāk, un arī es domāju, ka mēs tādā veidā popularizējam ārciemu, un es domāju, ka šovasar te noteikti būs daudz vairāk arī apkārtējo ciemu un pilsētu alojnieki un limbažnieki, teiksim, brauks skatīties, kas tad te ir
pamainījies. Tāpat prieks, ka izdevies atrast īstos saimniekus Muižas parkā esošajam tautas namam, kas būvēts pagājušā gadsimta 30. Gados. Ēka gan pēdējos pārdesmit gadus netika apsaimniekota, tāpēc tās stāvoklis ir bēdīgs, tomēr negluži bezcerīgs un dažu gadu laikā gandrīz neticamās pārvērtības piedzīvojušās dzirnavas ir pierādījums, cik daudz var izdarīt šādu senu ēku atjaunošanā. Tik traki, kā es, izrādās vēl ir arī cilvēki. Ja? Un katrā ziņā vēl, ja teiksim, šis īpašums ir pārdošanā, ja, un teiksim, viņiem arī šī fantastiska skaistā vecā klēts, ja, un teiksim, ja īpašnieks neatradīs jaunu pircēju, kurš teiksim, spēs saglābt, tad es domāju vēl pāris gadus, un tur sienas izgāzīsies, jumts iegāzīsies. Tautas nama jaunā saimniece Laura stāsta, ka plāni attiecībā uz ēku ir lieli, un viņa ir apņēmības pilna to soli pa solim īstenot. Šī gada lielais plāns ir saglābt šo te divstāvu daļu. Tas ir galvenais ir uzlikt jumtu vai vismaz pagaidu jumtu, lai nebojājas tālāk, jo arī mums bija pēc būvinspektora atzinuma šķiet, ka ir tikai jānomaina segums un varbūt pāris brūsus, bet īstenībā noņemot to visu tika konstatēts, ka ir sliktāk nekā izskatās. Un līdz ar to ir jāmaina gan augšā mūrlata, gan arī starpstāvu pārsegums un viss jums jābūvē no jauna, tā ka tas ir vairāk nekā likās, bet būs labi. Laura ir saukrastiete, ar ārciem iepriekš viņai nav bijusi nekāda saistība, taču iegādājoties šo ēku, viņa saredzējusi iespēju piepildīt senu sapni. Man vienmēr bija sapnis par māju pie ezera, un kad es ieraudzīju šo, tad pēc sludinājuma man likās, ka viņa jau sen ir pārdota. Bet es uzzināju Raimundu, dzirnavu saimnieku, un tad mēs ilgi un dikti runājāmies par plāniem un iecerēm, un man šķiet, ka viņš izvēlējās mani par savu kaimiņu. Tā kā māju sagaidīja mani un es māju, un jā, es esmu ļoti priecīga par to. Nu, lai gan līdz tam brīdim, kad varēs tur dzīvot, droši vien ir kāds laiks, jā? Ir, bet es neuzlieku savu nekādu tādu spiedienu, ka man tas ir jāpaveic tagad un tūlīt, un tas ir vairāk tāds ļoti dargs hobijs, bet man tas sagādā tik milzīgu prieku. Es atbraucu šeit, mums tas vienkārši laimīgi, ka es varu darboties. Ar laiku iecerētu šeit ierīkot nelielu viesu namu. Man gribētos, lai tā ir tāda vieta, kur cilvēki atbrauc, atvelk elpu, atgūst spēkus un atdzimst, tāpat kā tā māja šobrīd to dara. Šobrīd, protams, tā ēka ir tajā stadijā, kad paliek tikai sliktāk, izskatās aizvien sliktāk, bet tas ir nepieciešams, lai sakārtot un uzbūvēt no jauna. Jā, jo vieta jau te ir tiešām Vieta ir fantastiska. Vieta ir vienkārši fantastiska. Kā es teicu saviem draugiem, es saku, ārciems nav vieta nolemtajiem. Ja ārciemā nedzīvo nolemtie, ārciemā dzīvo izredzētie. Arī kādreizējā veikalēks īpašnieks bija saicinājis palīgus savas teritorijas sakopšanai. Šodien ir sakop te, tur visus zarus lapas, lai pļāvēji var iet virsū. Un tie bērni atkal tur... Skalda malkas jauniešu krāmē, jā. Nu, to vizuālo nokop, to lielumu, to visu trakumu. Es būšu beidzot 3 gadu laikā izcīnījis, kad nevis es varēšu nopļaut zāli tikai iebraucamo celiņu un ceļa nu, pusi, bet nu, pagājušajā gadā bija šī puse, un šogad vēlos piedabūt līdz tai mūra ēkai, ka beidzot nu, būs jau vismaz tāds lielāks laukums nopļauts, un, protams, te visi koki ir nozāģēti. Un tie koki tika 5 gadi plānoti, kalti, loloti, mīlēti, un tad beidzot tās gobas nozāģēja, un tad es no viņām no dabūju gobas grīdas dēļus. Nu, man tagad augšā stāv, un ir nu, plānots gan virtuvē, guļamistabā un viesistabā pus apakšējā stāvā, tāds nu, divistaba dzīvoklis, kur, tā kad, nu, ja izdosies visu tur to izdarīt, tad, Nu, varbūt mātei būs. Pēc ražīgās darba dienas talcinieki varēja stiprināties ar zupu, un kā balva visiem todien bija atpūtas pasākums, kur uzstājās līnīdēju grupa Crazy Daisy no Umurgas un grupa Klaidonis.
Pirms 10 gadiem klajā nāca Vidzemes lībiešu pēctece Anita Sēmses zejoļu krājums saknes, kas sarakstīts Vidzemes lībiskā dialekta svēciem izloksnē. No izdošanai sagatavota jauna grāmata ceļš, kurā ir ne tikai dzejoļi, bet arī atmiņu fragmenti. Protams, arī saglabājot autors bērnībā dzirdēto valodas skanējumu. Tur ir savāks daudz kas kopā. Kas ir ienācis atmiņā pēc ilgiem laikiem, no tā, kā vecamāmi runāja. Es jau cenšos tagad arī drusciņi tai izloksni reizēm parunāt, lai pavisam nepazūd tās runas veids. Un kādreiz ir tā, tu dari kaut ko, vai mazgā traukus, vai kaut ko citu, un pēkšņi tev iešaujas prātā viena frāzīte. Un tad, protams, jāmeklē, kur man tas bloks palika, un tad tā jāpierakst. Un tā ir savākušies tie materiāli. Anita teica, ka sākotnēji nemaz nav domājusi savu vākumu apkopot vēl vienā grāmatā, taču uz to mudinājušas lībiešu dzimtu un Vidzemes lībiskā mantojuma pētnieces Rasma Noriņa un Lolita Ozoliņa. Es domāju, lai vēl krājās, kamēr jau es te staigāju pa zemīti, tikmēr lai krājās un tad kaut ko izdarīšu. Lai kādam, kas kam vajadzēs, tas lai saņem un lai rīkojas. Bet, kad nu, tāda ideja radās un kad nu, gribēju to izdot, tad pacīnījos tagad. Un šīs grāmatas izdošana ir iespēja atbalstīt tik vienam no mums ziedojot šim mērķim. 400 iecerētajiem eksemplāriem nepieciešama 3000 eiro un nedēļas laikā kopš izplatīts aicinājums ziedot savākt jau gandrīz trešā daļa no šīs summas. Es vēl neesmu īsti no sirds pateikusies visiem tiem, kas palīdzēja izdot pirmo grāmatiņu, bet es viņiem esmu tik bezgalīgi pateicīga, ka es pat nezinu. Es nezinu, ko viņiem, ar ko to varētu samaksāt. Tas ir kaut kas nesamaksājams, ko viņi man ir izdarījuši. Tieši man personīgi un tieši arī faktiski dialektam, ka viņi to nosponsorēja. Un tagad atkal ir tāda problēma. Nu, es jau ļoti baidos, kā cilvēkiem ir. Es saprotu, es pati pēc sevs un savas pensijas un par to, ko es varu nopirkt, es saprotu, kā cilvēkiem ir ar naudām un cik problemātiski tas ir. Kaut ko tagad sponsorēt un kaut ko atlikt lieku naudiņu tādam. Kad apstākļi tiešām ir ļoti problemātiski. Mēs jau nezinām, nekas rīt būs, nekas parīt būs. Bet es ļoti esmu pateicīga par pirmo grāmatiņu un es pat baidos lūgt, bet būtu ļoti, ļoti laimīga, ja varētu, ja cilvēki varētu kaut ko ziedot arī tai otrai grāmatiņai. Anita stāsta to, ka viņa ir Vidzemes lībiešu pēctece zinājusi vienmēr, tomēr lībiešu valodu gan savā bērnībā vairs nav dzirdējusi. Vienlaikus svēciem izloksne gan skanējusi visapkārt. Mūsu tas dialekts, tas ir saglabājies. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir ļoti ekonomisks. Mums nav daudz jāstiepti vārdi. Ne garumā, ne platumā, ne ko. Rauj nost, ko vien visu vien noraut. Tā kā tas ir tas meit un tas tēs un tas kūts un tas māja un viss iet vienkārši, bez kādas. Un tas ārkārtīgi pielīp. Es zinu, kad mācījos pamatskolā, atnāca no skolotāja, no augšienas kaut kur, kas runāja ļoti labā latviešu valodā. Ziniet, pagāja pāris mēneši, viņa tā runāja mūsu dialektā kā prieks. Tiesa laika mejot latviešu literārā valodņēmus virsroku, un nu jau arī šis dialekts ir gandrīz izzudis. Tam dialektam jau būs jāpazūda laika, bet vienīgais, lai viņš kaut vai rakstveidā paliek, lai tā ir vēsture, lai tas paliek. Mums. Bet kamēr mēs to varam un kamēr mēs to gribam, tikmēr mēs to runājam, kamēr vecie dzīvi un kamēr jaunie, ir tādi jaunie, kas ātri uzķer un izmanto. Es vienreiz braucu autobusā, man blakus sēdēja tāda jauna meitene ar otru tur priekšā. Un viņas runāja tik brīnišķīgā dialektā, tik laba valoda. Nu, es domāju, pirksti trīs, man nav ko parakstīt, nav nekāds rakstāmais līdzi. Nu tā, jaunie, kas sevišķi tiem, kam ir laba muzikālā dzirde, tie ātri pieņem un viņiem ir, saglabā viņu to dialektu. Bet tā ir tāda vēsturiska lieta, tā ir vēsturiskas gaitā, viņš kur būs, tur būs. Nāks, viņš tagad ir, tagad viņš drusciņ būs, un, protams, es jau vairs nevaru pateikt,
tā tos vārdus, kā varēja pateikt savā laikā man vecmām un vecmacmām. Un te vēl sveicemeši kaimiņiem, man bija tāda veca tantiša, tantuša tāds vecs bija. Un tas tam viņam, vecs saks, ko viņam bija laba runašana. Viņš tā runāja, nu, tā kā prieks bija klausīties. Par to, cik nozīmīgi ir savu sākņu apzināšanās, sava valoda un kultūra un šīs tautas bagātības saglabāšana, iespējams aizdomājamies tieši šajās dienās svinot Latvijas neatkarības atjaunošanas 34. Gada dienu. Tāpat mēs latvieši un mēs lībieši, nu mēs esam tagad jau esam tā, visi mēs esam tā samaisījušies, bet cik jauki, ka mēs tomēr zinām, kur mūs tā saknīte vēl, uz kurien, un ka mēs zinām tos īstos, kas mums arī ir. Un to mēs viss, un viss tas varēja notikt tikai tāpēc, ka mums ir savu neatkarīgu valsts, un ka mēs varam, ka mums ir tā atļauja brīvi, mēs to visu varam brīvi darīt. Tam jau ir milzīga nozīme. Valoda ir ārkārtīgi svarīga, bez valodas jau tauta nepastāv, godīgi sakot. Jo pat lībieši, pat tie lībieši, kas Kurzemes krastā dzīvo un kas runā lībiski, viņu ir tik maz, bet viņi ļoti cenšas un strādā pie savas valodas un māca bērnus runāt lībiski. Un lai kaut kas lai paliek no tās senču valodas, jo kamēr valoda ir dzīva, tikmēr tas cilvēks, tā tautība vēl ir. Kamēr ir kāds, kas runā tajā valodā. Lai atbalstītu Anitas Emsas grāmatas ceļš izdošanu, Paules biedrība sieviešu klubs Pērļupa izveidojas ziedojumu kontu. Un jāpiebilst, ka visu ziedotāju vārdi būs publicēti grāmatā. Ceļolis laiks. Laiks itin visam pavēlnieks. Ne mūžam nebūs galīgs. Raud cilvēks līdz, kā grūžs un nieks. Drīz vietā jauns viņš saliks. Tas palicis būs, ko uzrakstījies vakar lēnā garā. Rīt rakstnieks pats būs pārvērties pa vējiņu Vītolzara. Kur mani pēdi pagaisis, to varēs tikai minēt. Vai mēs vēl kaut kur satiksies, ir lēns tik laikam zinēt. Bet kamēr es vēl šita sēž, grib teikt gan sev, gan citim, var laika grābt cie un apturēt ar darbiem padarītim. Tieši pirms 10 gadiem Salas Grīvā norisinājās pirmais ielu stafetes skrējiens, ko rīkoja sporta un atpūtas komplekss Zvejnieku parks. Kopš tā laika šis pasākums notiek ik pavasari vienā no māja svētku brīvdienām, 1. Vai 4. Datumā. Un arī šonedēļ siltajā un saulainajā 1. Maijā Bocmaņa laukums bija piepildīts ar skrējējiem un līdzjutējiem. Izrādās šīs tradīcijas pirms sākuma meklējumu pat vēl agrāk nekā pirms 10 gadiem. Agrāk, kad es pati mācījos Salas Grīvas vidusskolā, mums šāds skrējiens tika organizēts. Un tad es pabeidzu sporta akadēmiju. Un atnācu strādāt uz Salas Grīvu, man viņš ļoti patika šis skrējiens savā laikā, un es viņu ieviesu no jauna atkal. Visi priecīgi un forši, un mūzika uzliekuma, un laiciņš labs, un jā, viss tādā pacelētā garu stāvoklī. Tiešām fēns pasākums sanācis ir. Jā, un līdzjutēji arī ir sanākuši, un visi atpūšās. Jā, vecāki ir klāt, skolotāji skatās, kā kurš skatās, sporta skolotāji vēro. Gan jau, kad dabūs kādu vēl labu atzīmi skolā par šo pasākumu. Savulaik skrējienu dalībnieku skaits bijis vēl kuplāks, jo pievienojušās arī komandas no Emeža un Liepupas skolām. Šobrīd skrien pārsvarā Salas Grīvas vidusskolas audzētiņi arī pirms skolēni. Šogad, diemžēl, ir viena pieaugušo komanda, citas gads mums ir 3-4. Nav tik aktīvi tie pieaugušie. Nu, grūti savākt jau. Paliekam ar katru gadu jau vecāk tie sportotāji jaunie švaki nāk klāt ļoti tā negribīgi. Un tā. Jo nav jau tik viegli. Nav viegli. Nav. Tā liekas, kas tie... 100 metri ir, bet tad, kad ir jānoskrien, pēc tam nāk sāpošām kājām un ak vai, es sākšu trenēties no rītdienas. Komandās ir 6 līdz 8 dalībnieki, kas trasē izvietojas 100 metru attālumā viens no otra, un katrs skrējēs šo attālumu cenšas pievērkt pēc iespējas ātrāk, lai viņu komandas stafetes kociņš finišā nokļūtu pirmais. Vislielākais azarts jau, protams, ir skolēniem, un mazākajiem vislielākais azarts ir bendārzniekiem, kuri sāk pirmo reizīt vispār kaut ko tādu darīt. Viņi pat nesaprot, kam ir jānodod, kur ir jānodod.
bet palīdza mums ir trasē ļoti labi tiesneši, kuri palīdza šajā skrējienā orientēties mazākajiem. Tā kā jauki. Vienīgā pieaugušo dalībnieku komanda Salasgrīvas avantūristi stāsta, ka vairāk pieraduši pie garajām distancēm. Piemēram, šīs sezonas noskrien ziemu seriālā kopvērtējumā ieguvuši 6. vietu. Stafetes skrējienam, protams, cita specifika. Gāja forši, mēs bijām trenējušies, trenējāmies arī nodot kociņus, bet es nepamanīju komandas biedru tajā uztraukumā, ka man ir jāapdzenties skolēni un jāpierāda, ka skolotāji un cita paudze arī var noskriet viņus, un es viņu neredzēju, un tam mums bišķiņ tā kā dusmas ir uz to, bet gatavoties gatavojāmies. Avantūristi mudina nākamajos gaļos sasparoties arī citām pieaugušo komandām, lai būtu ar ko pacīnīties. Vecākiem jārauda priekšzīme bērniem, nu tad mēs mēģinam. Nevar jau viņam teikt, te izskriet un pats sēž gultamā. Ja. Nākamajā gadā avantūristiem iespējams pievienosies Salasgrīvas vidusskolas šī gada absolventi, kas šogad savā grupā ieguva pirmo vietu. Es personīgi esmu garogabala cienītāja, bet tad, kad vienreiz gadā vismaz ir tā stafeta, tad mēs kā klasa savācamies un cenšamies to pirmo vietu dabūt. Emocijas ir ļoti lielas, pārējie piekritīs gan jau. Es ikdienā vispār neskrien, man riebjās skrietu, bet mani šitie pierunāja. Un vēl, protams, garāko gabalu nosies šausms. Bet neko, bet bija labs sajūta būt pirmajam. Jā, pēdējiem ir tā liela atbildība, būs vai nebūs, vai paliks tajā pirmajā vietā vai kāds nodzīs. Un mums ir pēdējais gads, mēs esam 12, tad mēs pēdējā gadā davījām pirmā vietu, mums ir klases audzinātāji. Nāc, Laura, liela sporta piekritēja, tad mēs sejam pēc viņas. Un tad nākamgad mēs tiksimies pieaugušo konkurencē. Tā būs? Ļoti lepojos ar savējiem un ļoti žēl, ka pēdējais gads viņiem, bet arī tāpat laikā ļoti priecājos. Labākā klase man ir. Pirmo trīs vietu ieguvēja katrā grupā saņēma medaļas un našķus. Pasākuma rīkošanu finansiāli atbalstīja novada pašvaldība. Esiet sveicināti šīs nedēļas kultūras atelpā. Aicinu piedalīties jūs ikgadējā informatīvi izglītojošajā kampaņā Digitālā nedēļa 2024, kas sniegs iespēju gan uzņēmumiem, gan iedzīvotājiem apgūt un attīstīt jaunas digitālās prasmes. 7. maijā piedalies webinārā tiešsaistē par Digitālo nedēļu. 7. maijā Alojas kultūras namā notiks tikšanās ar iedzīvotājiem. Pārunāsim iepriekšējā gada aktualitātes, īstenotos un plānotos projektus, šī gada budžetu un daudz ko citu. 7. maijā Limbažu vidusskola aicina topošos skolniekus un viņu vecākus uz atvērto duru dienu, iepazīst vidusskolas programmas, ārpus stundu iespējas un skolas vadību. Līdz 9. maijam ir iespēja pieteikties salacas sakopšanas talkā, kas norisināsies 11. maijā. Noslēgumā garda zupa un loterijas izloze. 10. maijā Limbažu galvenās bibliotēkas telpās viesosies sociālo mediju marketinga aģentūras pārstāve Eva Onzule. Jauniet, vai esi gatavs pārgājienam? 11. maijā piedalies interesantā un izzinošā pārgājienā gar Vidzemes akmeņai no Jūrmalu, piedalies uzdevumos un gatavo ēst kopīgi. 11. maijā esi gatavs līdzi just vai piedalīties komandas sacensībās ar sportiskām aktivitātēm Svētupes pavasars, kas norisināsies Lauvās. 11. maijā Viļķenes kultūras namā erudītu konkursu sezonas noslēgums. Pārbaudi savas zināšanas šīs sezonas pēdējā erudīcijas spēlē Viļķenē un gatavojies jau nākamajām. Umurgas bibliotēkā 11. maijā notiks radošā darbnīca par godu gaidāmajai māmiņdienai – Ziedi māmiņai. Māmiņdienai veltīts koncerts Es savā sirdī mīlestību nesu notiks Vilzēna tautas namā. Koncertā piedalīsies bērnu un jauniešu vokālie ansambļi, deju un amatieru mākslas kolektīvi. Teātra mīļa aicinātu uz Puikulas mūžu, kur 12. maijā notiks laikmetīgā teātra Volatus izrāde Rūkts. Lai jums patīkam un saulēn šī nedēļas nogala un tiekamies jau nākošanu nedēļu!